Re! Viss ēters ir te! Nacionālo bruņotos spēkus no šīs nedēļas iesaistīs valsts austrumu robežas sargāšanā. Par šo tematu šobrīd runāsim plašāk ar aizsardzības ministru Arti Pabriku, ar kuru esam arī sazinājušies. Labrīt! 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 Ja runājam par šī lēmuma nepieciešamību piesaistīt Nacionālos bruņotos spēkus, kad šāds lēmums tika pieņemts? Pagājušajā nedēļā, 25. martā, mēs saņēmām uzaicinājumu vai lūgumu pēc palīdzības no valsts robežsardzes. Un mēs arī nekavējoties pieņēmām lēmumu par to, ka mēs sniegsim atbalstu. Tiks iesaistīti mūsu zemesargi un karavīri no trīs brigādēm, no Vidzemes brigādes, Latgales brigādes un no Rīgas brigādes. Un uz austrumu robežu mēs sākotnēji nosūtām 40 zemesargus un karavīrus palīgā. Tāpatās arī mēs dosim savu palīdzību 6 posteņos, 4 uz Igaunijas robežas un 2 uz Lietuvas robežas. Jebkurā gadījumā patrulēšana notiks kopā ar zemesardzi, bet bez tā mēs vēl esam gatavi arī piedāvāt papildus izvēršamās telts, ja nepieciešams, ar visu apsildīšanu un pārējām iekārtām, un tās jau tiek gatavotas mūsu zemesardzes Vidzemes brigādē. Jā, jūs telts jau pieminējāt par tehnisko nodrošinājumu, vai ir plānots vēl kaut kas? Nu, protams, mums līdznāk uz austrumu robežu 10 automašīnas. Austrumu robežā, protams, kā vienmēr pirms pilns ekipējums, ieskaitot arī ieročus. Un jebkurā gadījumā mēs arī vērosim kopā ar pašvaldībām, kā notiek kārtības ievērošana, šis princips 2+2 pašvaldībās. Un es pastāvīgi esmu kontaktā arī ar Latvijas, teiksim tā, atsevišķām pašvaldībām, kuras izrāda interesi par nepieciešamību pēc kādas palīdzības. Bet pašlaik nekādi papildus lēmumi par palīdzību šeit nav pieņemti, jo situācija to neprasa. Tiklīdz situācija prasīs, mēs izskatīsim jebkuras papildus nepieciešamības. Kā ar pārējām valsts robežām, nu, minot Latviju, Igauniju, Latviju, Lietuvu, kāds papildinājums gaidāms tur? Nē, nu tātad galvenais papildinājums austrumu robežā. Uz Igaunijas robežas zemesargi būs klāt vēl 4 posteņos, uz Lietuvas robežas 2 posteņos pagaidām. Zināms arī, ka šobrīd nu, tā palīdzība ir uz ārkārtējās situācijas laiku, pat labam tātad līdz 14. aprīlim. Vai un kad tiks vērtēta kaut kāda nepieciešamība, vai ir iespējams to pagarināt, vai ir vajadzīgs to pagarināt? Nu, tas būs atkarīgs pirmām kārtām no tā, kā beigsies mums ar šīs te slimības vīrusa apkarošana. Un otrām kārtām, protams, arī no tā, cik veiksmīgi un cik daudz, teiksim, apgrūtinājumu darbūs būs mūsu iekšlietu struktūrām. Jo ārkārtas situācijā, protams, par visu kārtības nodrošinājumu pirmām kārtām atbild mūsu iekšlietu ministrija, bet mēs esam, teiksim tā, nu, kaujas gatavībā, jebkurā laikā sniegt palīdzību, ja viņi to pieprasa.